Nu, īstenībā varbūt tas atslēgas vārds tieši tam kāpalām, tā sajūta, asociācija pirmā bija tāds sajūta diezgan pacēluma tajā visā klausoties. Es sēdēju uz bruņinieku ielas, man atsūtīja Katrīnas skaņdarbu un es uzreiz arī viņu apsēdos vienkārši bruņinieku ielas pie kaut kāda sushi kafenes uz palodas un vienkārši man uz austiņām noklausījos un ļoti tāds spēcīgs tas saules stars ar ļoti tādām masām šķautnēm iešķeļas iekšā tajā darbā. Tad man tas objekts uz šeit centrēts no šīs vietas un virzās virzības priekš no apušas laika.